Vakardien Madonas novada Kalsnavas pagastā uz esošās spirta rūpnīcas bāzes tika atklāta jauna biogāzes ražotne, kas šobrīd ir lielākais šīs nozares uzņēmums valstī. Kalsnavas spirta rūpnīca jau vairāk nekā 60 gadu ir pagasta lepnums. Te nomainījušās vietējo darbinieku paaudzes un pagasts vairs nav iedomājams bez esošā uzņēmuma. Taču līdz ar iestāšanos Eiropas Savienībā rūpnīcas turpmākai pastāvēšanai radās nopietnas apdraudējums vides prasību dēļ. Nebija, kur izlietot spirta gatavošanas gala atkritumus, šķiedeni jeb tautā sauktu brāgu. Tas arī pamudināja īpašnieku izveidot pārstrādes uzņēmumu. Mēs ražojam spirtu no graudiem, ja? Un mums ir liels apjoms katru dienu bija jāved projām no rūpnīcas, ja. Agrāk, kad bija sovhozi, tad rinda stāvēja, ja. Mēs tirgojam par naudu to brāgu. Pēdējos 15 gadus mēs vedam, maksājam naudu, lai tikai izvestu to brāgu uz laukiem. Vienkārši uz laukiem vedam arī. Meklējam izēju, atradam Vācija, bijām izstāda, ja, atradam tādu firmu, kura tieši no spirta rūpnīcas atkritumiem ražo gāzi un elektrību. Jaunā biogāzes ražotne ir ne tikai atrisinājusi turpmāko spirta rūpnīcas pastāvēšanu, kalsnavieši ir lepni par jaunajām tehnoloģijām, kas ienākušas viņu pagastā. Tās ļauj saimniekot videi draudzīgi, turklāt rada papildus darba vietas vietējiem. Jaunas tehnoloģijas, ja, principā viss ir automatizēts, ja, bet seši cilvēki te strādā. Tomēr, ja. Tomēr vienam operatoram jābūt obligāti, to jest dienu nakti, ja. Četri cilvēki, plus atslēdznieks, kurš apkalpo atriešanas iekārtas, un iecerknie priekšnieks, atbildīga persona, kurš atbild par to, lai saražot tik un tik daudz elektrības. Bet tie ir vietējie cilvēki? Visi vietējie. Visi Kalsnavas iedzīvotie. Jebkurā ražotne, tas ir katrā pagasta lepnums, jo ne katrā pagastā kaut kas tāds notiek, un šī ir viena tāda vieta, kur, kā saka, maza industrijas pilsētiņa visā mūsu novadā. Vērienīgā ražotne tapusi pateicoties lauku atbalsta dienesta atbalstam, projekta partneriem Vācijā un valsts zinātnieku konsultācijā. Nozares ministrs uzsvēra ražotnes nozīmību un veiksmīgo piemēru visas valsts mērogā. Tāds uzņēmums katrā novadā būtu ļoti interesants, jo apgrozījums tomēr viņiem ir ļoti liels. Un darba vietas, protams, ir ļoti vērtīgas. Nu, te viņi ļoti daudz klāt nenāk, bet, kā jūs ziniet, laukos katra darba vieta ir ļoti svarīga. Nu, un plus vēl klāt pie visa tā, ka tīri ekoloģiskie jautājumi tiek atrisināti. Viss tas, kas te tika vests uz laukiem, šobrīd viņi salē iekšā, gala rezultātā rodas gāze, nu, no gāzes tālāk rodas elektroenerģija. Tas, ka viņi būtu ļoti lēti, mēs to zinām, tas tā nav, bet nu, visā tā ziņā, es domāju, lauku vienā novadā, šāds uzņēmums ir tikai atbalstāms. Kopumā projekta īstenošanā ieguldīti 6,7 miljoni latu. Pārstrādājot spirta ražošanas atkritumus, jaunā biogāzes rūpnīca spēja saražot līdz pat 2 megavatiem elektrības.